Kad bēgot no izsūtīšanas steigā pametā mājas, mamma starp nedaudzajām mantām, ko paspēja paņemt, dvieļos paslēpa karogu. Tā atceroties pirms daudziem gadiem pārdzīvoto, stāstošu pēc pagasta iedzīvotājs Andrejs Bilinskis. Sirmā vīra mūža Allažs bijis cieši saistīts ar Latvijas vēstures griežiem, un tagad, esot cienījumā vecumā, viņam rūp, lai patriotiskais gars tiktu ieaudzināts arī nākamajām paaudzēm. Andrejs Bilinskis ar sievu Valentīnu Senču stādīto liepu un ozolu pavēnī kopā nodzīvojuši garu mūžu un jau pēc 3 gadiem varējušot svinēt zelta kāzas. Samiņu mājas piedzīvojuši dažādus laikus. Andrejs zina stāstīt, ka teju pāri pagalmam gājusi frontes līnija. Sētā bijuši vācieši, bet jau netālajā mežiņā un purvā krievi. Riņķī mājai bija ierakumi vāciešu un purvā bija krievu. Karaspēks. Un teikāt vēl var atrast tepat vairākas bedrestaņi mežā, kur vācieši šāvuši uz krievu kareiviem. Kā lielu dārgumu Bilinski uzlūko 30. gados darināto Latvijas karogu, kas vietām jau laika zoba dilināts, jo projām tiek rūpīgi glabāts. No Bilinsku mājām nav tālu arī Latvijas armijas pirmā komandiera Oskara Kalpaka dzimtās Liepsalas, un Andrejs ik reizi piedaloties tur rīkotajos karoga svētkos valsts simbolu ņem līdzi. Tas ir viens tāds ļoti vērtīgs pasākums tai patriotiskai audzināšanai, kur tikai, kad tās pašvaldības vairāk organizēt, piedalīties visos pasākumos. Apkārtnes vecākie iedzīvotāji vēl atceras Kalpaku ļaudis, bet pašam Andrejam, kā pieredzējušam medniekam, savulaik likt sargāt virsnieku atdusas vietu, lai valsts svētkos vietējie nenāktu ziedu slikt. Sargāja, bet viņi nekā nesagaidīja. Jo bija jau tā informācija. Jā, bija tie cilvēki tomēr noinformēti. Kaut kurš no medniekiem bija tik apzinīgs un zināja droši vien, varbūt tie paši radinieki, mums jau te turpat netālu dzīvoja tāda Kalpaks Marta, kā saka radiniece, kas varbūt arī lika tos ziedus. Sirmais vīrs uzskata, ka pulkvedis Oskars Kalpaks ir viena no lielākajām personībām Latvijas vēsturē. Tā slavenība jau nāk ar to vienkāršību. Ja tādā drūmā situācijā, ka viss brūk un jūk un uzņemties tādu atbildību, kā sakat, cerēt, ka var kaut ko panākt, tur ir jābūt varonībai. Bilinski zina stāstīt, ka Barkavas un Degumnieku puses lauki un meži vēl ilgi pēc kara gadiem bijuši pilni steigā raktu kapavietu kaujās bojā gājušajiem. Nav zināma kapavieta arī Valentīnas tēva brālim Andrejam Ikauniekam, Lāčplēša ordeņa kavalierim. Viņam iedeva jaunsētu tur aiz Barkavas, ka viņš bija ordeņa kavalieris, tur viņam bija iedota jaunsēta un tur viņi dzīvoja. Un tad viņu čeka bija paņēmusi un teica, ka Barkavas bedrēs tur, kur auto osta tagad, ka tur viņš kaut kur ir apglabāts. Pārdzīvotā ir daudz un svētku laikā atmiņas uzjundīja jau īpaši. Jautāti, kā ir dzīvo tagad, karu un grūtības pārcietušie Bilinski atbild, ka cilvēki nedrīkstētu žēloties. Ir gan pēduši, gan var dzīvot mierā. Un jāceras Allažs vecīti iedegt. Tēvzemes mīlestībai.